valdes priekšsēdētājs valdes Birkavs. Kāda ir pirātisma situācija, kādā virzienā viņa attīstās Latvijā tagad? Nu, es visam esmu gandarīts, jo ir nopietnas valdības atbalsts, ir privāto struktūru izpratne, un par lielāko problēmu man šķiet drīzā laikā paliks individuālais pirāts. Lai gan pirātisma procenti pagaidām mūs vēl ir samērā augsti, tomēr pat pirātisma struktūra būtiski tuvinās Eiropas Savienības veco valstu pirātisma struktūra. Bet individuāls pirāts jau, ja viņš to nedara komerciāli, viņa kaitējums nav tik liels kā... Jā, tāpēc tur galvenie ir varbūt apmācība un pārliecināšanas metodas. Nekārši labi. Jā, tad cerības ir, ka rādītāji būs stabili vai man sliet labāki? Es domāju, precīzi definējums. Vai nu stabili vai mazliet labāki. Stabili, tāpēc, ka ļoti strauji pieauga datoru lietotāju skaits. Līdz ar to ir mazāk informēti cilvēki starp tiem, kas pirmoreiz iegādājas datoru. Viņiem uzreiz gribas arī tā pēc iespējas lētāk tikt cauri programmā. Mūsu nozares blogu lasa uzņēmēji, kāda ir uzņēmēja attieksme pēdējos gados bijusi? Redziet, uzņēmēji šobrīd ir ļoti lielā riska zonā, jo ja tiek pārbaudīts katrs 20. Uzņēmums, tas nozīmē, ka iespēja iekļūt pārbaudāmo skaitā ir ļoti liela. Un nākamo gadu ļoti iespējams, ka sodi būs vairāk nopietnāk nekā darbs ar zaru slotu uz ielām, ja? Nu, jāsaka tā, ka Eiropas parlamenta pieņemtā direktīva, kas vēl gan nav pieņemta galīgajā lasījumā, paredz diezgan vargus sodus. To minimālāko, ko es izlasīju direktīvas projektā, ir 70 000 lapu. Tā joka lieta nav. Labi, paldies!